Re! Viss ēters ir te! Šajā ziemā Latvijā daudzviet bijuši plūdi vai pali, radot zaudējumu sēku īpašniekiem. Apdrošinātāja lēš nekustamo īpašumu postījumu sakas varēs aplēst vien pēc pāris nedēļām, taču ne visi varēs saņemt kompensāciju. Tā ir man tā kaimiņa saka. Viņa saka, nu jā, tu jau neesi ilgi dzīvojis, jo mums jau vispirmajā stāvā ir pacelts sen augšā. Gatis īpašumu pie Ogres upes iegādājās pirms 2 gadiem un piedzīvoja plūdu ugunskristības jau aizdītā gada izskaņā. Decembrī Ogre aplūda vairāk dzīvojamās mājas, to starp Gata. Nu, bija interesanti, jo tā, ka mēs pirkām, mums, protams, neviens to nereklamēja un neteica, bet kaimiņš bija diezgan izbrīnīts, ka vispār kāds nopirktu īpašumu. Gata māja aplūda pirmais stāvs, ciet apkuras katls un sadzīves tehnika. Īpašums ir apdrošināts. Gatis vērsies pie apdrošinātāja ar iesniegumu par plūdu radītajiem zaudējumiem, bet vēl joprojām kompensācija nav saņēmis. Un tagad mums iet visādas debates un diskusijas par to, vai viņi izsniegs apdrošināšanu, tāpēc, kad acīm redzam uz šo doto momentu viņi ir atteikuši mums pirmo fāzi. Burtiski viņi mums saka, ka viņi nevar apdrošināt, viņi ir apkuši mums, ja ir bijuši plūdi reģionā vairāk kā 3 reizes pēdējos 20 gados. Gata pieminātais apdrošināšanas uzņēmums RTV konkrēto gadījumu nekomentē. Latvijas apdrošinātāja asociācijā norāda, katrs apdrošinātājs nosaka savus kritērijus īpašumiem plūdu riska zonā. Tā kā pirmais ir izlasīt, ko tad jūs īsti esat nopirkuši un kad jums skaitās tie plūdi un kurā teritorijā tie plūdi drīkst, nu, teiksim, vai kurā teritorijā šis plūdu risks ir sekts vai nav sekts. Un Ogre vispār ir paniska stulbuma Kalngala vieta, kur cilvēki ir sabūvējuši savas mājas, kur tā mājām nekādīgi nevajadzēja būt un padomju laikā tur pat neļāva tās mājas būvēt. Apdrošināšanas uzņēmumā Ergo RTV skaidro, kompensācija plūdos tiek izmaksāta gadījumos, ja kaitējums radies neparedzēti kādā no dabiskajām ūdenstilbēm, nevis vietās, kur šāda plūda iespējamība ir bieža un regulāra. Ja pēdējo 5 gadu laikā nav notikusi pārplūšana, tātad tas ir neparedzams notikums, un mēs to uzskatām par apdrošināšanas gadījumu. Kā mēs to pārbaudam? Mēs to pārbaudam pēc meteoroloģiskās stacijas kartes rādījumiem vai atbilstoši pēc adreses pieprasot informāciju par pēdējā laika notikumiem šajās teritorijās. Skaidrs, ka apdrošinātāji apzinās to, ka ja atnāk pie viņa cilvēks no pilsētas vai no apdzīvotas vietas X un grib plūdu ielā viens apdrošināt īpašumu, kur katru otro gadu tas īpašums peld, tad apdrošinātājs visdrīzāk viņam pateiks, mēs tev ūdens vai, teiksim, šo te plūdu risku vispār neapdrošināsim. Pēc Latvijas apdrošinātāja asociācijas datiem Latvijā nekustamā īpašuma apdrošināšana ir 1/3 īpašumu, un to gadījumu skaits, kas saistīts ar plūdiem, esot salīdzinoši neliels. Asociācijā uzsver, plūdi Latvijā ir tikai sākušies, un aplēses par zaudējumiem būs lēšams vien pēc pāris nedēļām. To RTV apliecina arī uzrunātās apdrošināšanas kompānijas. Vairumā gadījumu iesniegumu par plūdu zaudējumiem nav saņemti. Dace Siliņa, Artis Upe, Vidzemes televīzija.